atsargam, protams, un Pereplētkinam aktīvi, aktīvi tagad jāskrien virsū Žuberam pareizi, lai viņš sit bumbu tribīnē, vienalga kur, lai viņš nevēlk laiku, un lai mēs varam ātrāk kaut ko sāk veidot, var Pakovskis, ieca daugumā, Juris Žigajevs! Pirmā puslaika beigās, lieliski visu izdarīja Māris Verpakovskis un punktu pielika Juris Žigajevs, 1-0 Latvijas virzās vadībā. Iepriekšējā spēlē Aleksandram Cauņam pirmie vārti Latvijas izlases rindās. Šajā spēlē Jurim Žigajevam pirmie vārti Latvijas izlases spēlē. Viņam tā ir 8. Spēle Latvijas izlases sastāvā. Lūk, skatāmies vēlreiz, kā filigrāni visu izdarīja Māris Verpakovskis un neatvairāmi gandrīz zem vārtu pārlikņa ieraidīja bumbu Jurijs Žigajevs. Minūte rit. Šie vārti Jurijam Žigajevam bija pirmie Latvijas izlases sastāvā. Divas minūtes kompensācijas laiks pirmajam puslaikam. Pirmā puslaika. Ļāva Cauņam īstenot nodomus un neļāva pat līdz nodomiem tikt Andrejam Rubinam. Vārtu guvums. Māris Verpakovskis tur bija vārtu priekšā un šķiet, ka viņš iebakstīja bumbu vārtos. Jā, tā tas ir, tad Krišēnim Kļaviņam ar intuīciju viss ir vislabākajā kārtībā. Tieši tā, Māris Verpakovskis gūst otros vārtus šajā spēlē Latvijas izlases labā. Un savus 24. Vārtus Latvijas izlases rindās. Jā, Māris Verpakovskis jau nokritis pie vārtu līnijas. Tomēr, tomēr neskar, manuprāt, viņš bumbu. Nu, katrā ziņā. Vārtus Latvijas izlases labā guva 9. Numurs Māris Verpakovskis. Galā. 2-0, tas šobrīd ir daudz svarīgāk par to, kurš tad īsti guva vārtus. Nu jā, tiks ierakstīts vārtu guvums Mārim Verpakovskim, tad viņš panāks vārtu gūšanas skaita ziņā izlases sastāvā visu laiku rezultatīvāko mūsu spēlētāju Petersonu. Vēl pirmās brīvvalsts laikā viņš guva 24 vārtus Latvijas izlases rindā līdz 39. Gadam viņš